Ar vien lielāku vērību Latvijas aitkopi pievērš tālākai vilnas pārstrādei un izmantošanai. To, ka palielinās interesi par vietējo dzīvi, apliecina arī zemnieku saimniecībā apogi Madonas pusē. Saimnieki ir pārliecinājušies, ka neraugoties uz importa preču pārbagātību, ik gadu pieaug gatavās dzijas noiets gan gada tirgos, gan mazajos veikaliņos, un pircēji arvien vairāk atgriežas pie tradicionālām vērtībām. Šogad jau, teiksim, jau liekas, ka cilvēki uz Ziemassvētkiem sāk dāvanas gatavot, ka tomēr tā aprite iet diezgan raiti. Vilnas zeķis vienmēr būs pieprasīts, un tā mēs ar viņu ņemamies, iztīram vilnu, aizvedam, nododam. Apogu pagalmā šonakt uzsnigusi pirmā lielākā sniega kārta, un Madara ar Kārlis teica izmēģināt tik ilgi dīkā stāvējušās ragavas. Tikmēr 80. Ganāmpulks par ziemas iestāšanos īpašu izbrīnu neizrāda, kā nekā biezais kažoks vienmēr mugurā. Kad Aira un Ervīns Freji uzsāka veidot ganāmpulku, lieli aitkopi uz vilnas pārstrādi raudzījušies visai skeptiski, taču gadu gaitā apogos ir iemācījušies no aitu vilnas iegūt arī labumu. Mīnusos noteikti tas neaiziet, tas ir arī atspējs, viennozīmīgi tas ir atspējs arī saimniecības budžetā. Ir to vērts, šodien jau tas pamazām sāk atmaksāties un jo vairāk to aitu ir, jo tas sāk palikt ienesīgāk. Tiesa, ja paši neuzņemsies vilnas pirmapstrādi, mazgāšanu, žāvēšanu, tad no uzpircēja var dabūt vien nieka 30 santīmus par kilogramu. Taču apogu saimnieki vilnu ved paši uz tālo Dundagas vilnas fabriku, kur ar nelielu piemaksu pretī var dabūt pat 80% dzies no nodotā vilnas daudzuma. Saimnieki ir aprēķinājuši, ka tas atmaksājas. Tas ir viennozīmīgi izdevīgāk nekā, ja izmet to vilnu mežā. Tas ir viennozīmīgi izdevīgāk, un mums kā vēl mazai saimniecībai ir vienkārši jāceņšās, lai mēs pēc iespējas vairāk iegūtu, un tieši vilnu pārstrādāt dzijā, tādējādi radot vilnai šo pievienoto vērtību, tikai tā var nopelnīt. Sezonā apogos realizē ap 100 kg dzijas, un adītājs teica, ka siltākās zeķes ir tieši no Latvijā izaudzētās vilnas. Citi adītāji mums saka vēl, ka tieši baltā ir ļoti silta, ka krāsota dzija vairs nav tik silta. Tad pagājušajā gadā to balto es biju mazāk paņēmusi, bet adītājs nē, vajag vairāk balto, un tad šogad bija jau jāskatās, jau zinājām toņus, kādi ir jāņem vairāk, kas būs vairāk pieprasīti. Lai arī grūtākais darbs esot aitu cirpšana, ar darbiem tiekot galā divatā un paplašinot aitu ganāmpulku apogos ar vilnas audzēšanu nodarbosies arvien vairāk. Tikmēr no krāsnes tiek izņemta arī pašceptā maize, kuru tāpat kā pašu audzēto vilnu pircēji prot novērtēt.